12. augustā Dzintaru koncertzālē notiks Guntara Rača autorvakars 365. Uz leģendārās skatuves kāps Saldās sejas, Mārtiņš Kanters, Paula Saija, Evelīna Krama un Rīgas domas zēnu koris. Koncerta otrās daļas īpašais viesis Ivo Fomins ar koncertu programmu Cilvēks. 12. augusts. Dzintaru koncertzāle. Guntara Rača autoru vakars 365. Biļetes meklē Biļešu paradīzē.